Tālāk nākošais jautājums ir par transporta nodaļas vadītāja iecelšanu. Lūdzu, Denis. Varbūt vēl ir finansēta vai ne? Pasauc, lūdzu, viņu. Uzvēt, kur viņa esi vēl papēkni. Jā, lūdzu. Tā, nu ir iesniegums. Dēļņa Zukula, jā. Tā. Ņemot vērā šo iesniegumu, ņemot vērā to, ka mums ir paredzēts amatu sarakstos, kad mums ir vajadzīgs transporta nodaļas vadītājs, jo būs jāizstrādā transporta nodaļas nolikums. Un transporta nodaļā ir jāstrādā, ir ļoti daudz jautājumu, kurus var risināt tikai speciālisti. Ir ļoti daudz noteicu tieši skolēnu pārvadāšanā. Un arī, teiksim, vai efektīvi organizētu darbu transporta nodaļā. Mēs esam sagatavojuši lēmumu projektu par transporta nodaļas vadītāju iecelšanu. Dēļņa Zukuls ir ar mieru, viņš ir uzrakstījis iesniegumu, un šāds ir mūsu priekšlikums. Lūdzu, kādi jautājumi izpildu direktorē? Apstiprināt. Nu, virzīsim uz sēdi šo jautājumu. Mēs šodien nevaram apstiprināt. Tātad virzam uz sēdi. Man jautājums. Jā, lūdzu. Tā vakanta vieta biedgadēlētā, samursēta centra par tādiem gadvīnīkiem. Tas nav pārkapums, ja nav darbā kaut kādu variantu. Jūs savu vēstuli rakstat darbiniekam, atšifrēt konkrētus amatus, ko jūs uzskatat par izpildu direktora, ka ir vakanti. Tā ir momentā, ja nemaldos, tā vakansa bija. Cik tas ir korekti pret darbiniekiem, kuri pašiem birža vai atbrīvoti vai stāda citu lietu? Tad, kad mēs šo vēstuli rakstījām, uz to brīdi šī vieta nebija vakanta. Vakantā ir no mūstu. Bet štatu saraksti apstiprināti kad? Nu, iepriekš bija apstiprināti. Nu, tur parādījās vakantā vieta. Nu, kad viņa būs ar pirmā martu. Kad būs ar pirmā? Kā, no kāda datuma likvidēta iestāde? Ar pirmā martu. Nu, kur loģika, ka nebija uz to brīdi tās vietas? Tā, vēl kādi jautājumi? Atbildes nebūs. Mums jautājumu vakars. Tad kādu likumu mēs esam pārkāpusi? Nē, kāpēc nebija piedāvājis? Es prasam, kāpēc mēs esam. Lai pārkāps neko... Jo, man liekas, arī lēmums domes bija piedāvēt darbiniekiem akancās vietas. Tur nebija runāts skolotāja vai direktora. Tur bija vienkārši visas vakantās vietas. Nu, jo tur nebija tādu... Mēs pārkāpam, ja mēs ko pārkāpam, tad mēs pārkāpam savu lēmumu. Jo tur nebija tādu izglītību, ko varētu piedāvāt šo amatu. Kas seko par lēmuma nepildīšanu? Tad man tāds jautājums. Atbildīgai personai. Nu, jūs jau droši vien zināt atbildi, ja jūs uzdodat. Šeit varbūt atbildi, es daudz ko zinu. Jautājums varbūt ir priekšsēdētājai. Jā, lūdzu. Kas seko darbiniekam, kas nepilda domes laimumus? Kādas sankcijas ir paredzētas? Vai tas varam pildīt, varam nepildīt? Lūdzu, jūsu priekšlikumu izpildu direktors to pilda laimumus vienīgās. Helena, tas mans priekšlikums, no mans priekšlikums, tas ir darba attiecības. Izpildu direktors ir pieņemts darbā kādam mērķim. Kā visiem strādāt? Ja ir kāda kļūda, tad mēs varam aizrādīt. Pildīt domes lēmumus. Jā. Realizēt viņus dzīve. Jā. Un ja viņš nepilda savus darba pienākumus. Nu ko, tātad aizrādījumu? Es nerakstu aizrādījumus nevienu. Redz, Igor,
Mums tikko bija par internātu skolu. Mums arī ir nepildīti lēmumi. Ir šai dienai daudz ir nepildīti. Mana atbildība bija nerakstīt. Brīdinājums vēl kaut ko. Tā ir mana atbildība. Nu, jā. Es to uzņemos un neslaidu. Es tā ir prasu par konkrēto gadījumu. Es šo konkrēto gadījumu izskatīšu, izanalizēšu un došu jums atbildību. Man nevajag atbildi. Man nevajag. Tagad uzreiz man vajag sēdes laikā. Vajag jūsu rīcību, nevis atbildi. Nu, pagaidiet, sēdes laikā man tas. Tagad man ir jāpilda sēdes jautājumi jārisina. Beigsies sēde, tad mana rīcība arī būs. Man ir priekšlikums, ja finanšu komiteja, jā, lai izpildu direktors sagatavo skaidru visiem deputātiem par tādu izveidotu situāciju, kā ne visiem. Tad varbūt to, ko Igars kādreiz teica, jā, lūdzu paskaidrojot, jā, kādi cilvēki brīdināti bija, kada datumā, ko viņiem konkrēti piedāvāja, un ja tur ir atvainojot, jā, lai man neizpildi, tad mēs domāsim par izpildu direktoru atbilstību ieņemam mamatam, jā. Otrais jautājums, es lūdzu parādīt man amatu aprakstu tam cilvēkam, par kuru jūs sagatavojat lēmu projektu. Ja transporta nodaļas vadītā amatu aprakstu, jā. Par kādu izglītību jūs varat runāt, ja mēs vēl neizgudrojam, kas tas ir, ka neatbilst. Tie darbinīgi, kur strādāja Somerseta centra, neatbilst. Par kādu amatu aprakstu, jā? Kādas prasības ir? Varat nokopēt, jā? Varbūt mēs varam turpināt nākošos jautājumus. Par to vēl nepārbēdīt. Nu, tā ir mēs gaidīsim, nokopēsim. Nu, pagaidīt, jūs gatavojat finanšu komitē. Jā. Jūs gatavojat, ko jūs gribat? Nē, nu, varbūt atliekam šo jautājumu, kā nesagatavot. Es nepiekrītu atliek, jūs sagatavojat, visiem ir skaidrs. Es uzdevu jautājumu amatu aprakstu, lai man saprast, vai tas bija likuma pārkāpums. Es lēmu projektus negatavoju, nu, gatavo speciālisti. Nu, jūs neko negatavojat. A kas atbild? Administrācijas nolikuma arī jūsu atbildības nav. Mēs visi par kaut ko atbildām, jā, bet vai jūs par ko atbildāt? Reāli, jā. Nevienu lēmu projektu jūs negatavot, jūs caurlūkot arī viņus negribat, jā. Kāpēc nodrošināt ar materiālu, ko es mēnešu laika prasu, jā, par to vīziju nelaimīgu, jā, arī grūti, jā. Man nu, nav grūti, es, ne, nu, tā, es tā, man jūs neprasījāt. Es prasīju visai komitejai, jā. Rakstiski, lūdzu, ieprotokolēt, kā priekšsēdētāja prasa, rakstiski. Nu, rakstiski, ja es, piemēram, jūs man neprasījāt. Jūs man neprasījāt. Lasiet audio ierakstus, lasiet audio ierakstus, lasiet protokolus. Lūdzu. Amatu aprakstu. Amatu aprakstu sagatavosim uz domes sēdi. Tak nav šodien, jā? Nē, šodien audijas, nav. Jā, lūdzu ieprotokoli, ka amatu aprasa, ka tāda nav. Tas jā. Ir viens. Otrais jautājums, jā. Mēs pie sagatavota lēmu projekta. Parādiet man nolikumu transporta nodaļē. Transporta nodaļas mūzēs no pagaidiet, nu. Vēlreiz pievēršu uzmanību, jā. Transporta nodaļa nolikuma nav. Nav, šodien jūs gribat iecelt jau Zukula kunga par vadītāju. Amata apraksta arī nav. Tad varbūt vajag no sākuma tā, kā es teicu, sagatavojat nolikumu, sapratiet, ko jūs no tā darbiņika gribat, un tad jūs sapratīsiet, ka tur varbūt tādas prasības ir nav. Varbūt ir. Bet jūs to uzņemat, es to visu kārtot, jā? Ja? Lūdzu ieprotokolēt, ka uz dotu mirkli, jā, ja? Nav ne parauga, ne projekta transporta nodaļas vadītāja amata apraksta, un transporta nodaļa kā tādi nav nolikuma. Viņa nav praktiski nekāda. Ne melnraksta, ne baltraksta, ne ar melniem diegiem vai ar baltiem diegiem. Jā, paldies. Tā, vēl ir jautājumi. Mans ierosinājums šo jautājumu atcelt un nevirzīt uz sēdi, pat cik viņš nav sagatavots. Kas par to lūdzu balsu? Pagaidiet, apie jūsu lēmu projektu vai jūsu priekšnieku. A kāpēc viņš nav sagatavots? Nu, jūsu izpratni viņš sagatavots. Balsujiet, nu? Kā tikai mēs piekeram, ka ir kaut kādas manipulācijas vai neprecizitāt, noņemam, pārveidam, nu manipulācijas, manipulācijas. Tās manipulācijas. Mīļi draugi, kolēgi, deputāti, iedzīvotāji, jā. To, ko es runāju, jā, nolikumu arī mēs apstiprinām. Jūs atceraties, ko Klinžana teica? Sapratat ko? Jā, sapratu. Nu, tak dariet tā, kā jurists prasa, jā. Ir nolikums, ir amata apraksta, ir
lēmums deputātiem, vai mēs rīkosim konkursu, vai izsludināsim vakance, ir kaut kādas vērtēšanas komisijas apstiprināta, un tā tālāk mēs varam rīkoties. Ar šeit ir patvaļā. Es pilnīgi piekrītu, ka nu, tādu patvaļu vajag pārtraukt. Ne? Vai izpilddirektors nesaprot, ko viņš par ko atbildīgs, kādas pienākumus viņš var pildīt. Tā ir dienesta stāvokļa ļaunprātīga izmantošana pašlaik. Priekšsēdētājs piesēc, jo nekādas dienesta izmeklēšanas nav. Jāņina Streikes jautājums tā ir no tušēci. Ir kaut kādas dienesta izmeklēšana, kā varbūt tā, ka cilvēks strādā un nestrādā. Jūs neko nezināt, labi, paldies. Bet vēl ir traģiski. Tā. Janīna Streikes strādā. Es viņu nepieņēmu darbā. A, jūs neviena nepieņemat. Nē. Jums ir labs Nē, cilvēks. A, kur viņi ir? Atvaļinājuma? Atbrīvotā? Viņa ir atbrīvotā. A, kā viņi? Var dokumentus dabūt šodien? Pārtraukums būs mums? Būs. Iesnīgums un to visu, jā? Labi, ciklus plānu un pārtraukums, lai nebūtu tā, ka es atkal nesaņemšu neko. Pēc nolikuma, kā mums tur ir? Divas stundas vai kā? Pārtraukumi jābūt? Jā. Un kad būs? Tā, nu lūdzu, kādi priekšlikumi deputātiem par šo lēmumu projektu? Rešķetko bija priekšlikums viezīt uz seju. Jā, es pilnīgi piekritu, ka Zukulis ir piemērota kandidatūra. Par procedūru es varbūt arī šaubītos, bet par kandidatūru nē. No procedūru var labot līdz kārtējai sēdē? Ja jūs varat labot, tad sludiniet konkursu vai vēl kaut ko, es nezinu. Labi, jūsu priekšlikums ir vizīt, jā? Jā, man priekšlikums ir vizīt. Lūdzu, kas... Tieši Zukulišim amatam piekrīt, jā. Tātad, virzīt uz sēdi, kas par to lūdzu balsojam? Par? Tātad, Helena, Igors, Lolita un Juris, pret? Pret Vadims. Tātad, un balsoja piepr... pret, tāpēc, ka konkrētam cilvēkam nav ne amata aprakstā, transporta nodaļa nav pavisam nekāda nolīkuma, un vai viņš atbilst vai neatbilst, tā ir jau citas diskusijas jautājums, ja? Mēs paši nezinām, ko ir kāda darbinieka mēs gribam pieņemt darba. Un otrais, ja man liekas, ka tad ir jautājums deputātiem, vai nav vērts uzrakstīt kādu sūdzību par izpilddirektora rīcību, ja? Jo nav vakantas vietas visas piedāvāt darbiniekam, ja? Kur atbrīvot līdz 1. Mārtam. Paldies. Tā, nākošais jautājums par Latgales kultūras centra izdevniecības iesniegumu. Lūdzu, Denis.